Labdien, skolēni! Pabeigsim īstenībā formulas atvasinājumā. Šodien un tad iesāksim par atvasinājumā ekonomisko interpretāciju, ja, kas jums kā ekonomu klasē, ja nemaldos, vai mārketinga klasē, ir būtiski. Ja, bet iesāksim, pareizi sakot, pabeigsim par divām funkcijām – arktangens un arkotangens. Tātad mums bija, atgādināšu L, mums bija ciklometriskās funkcijas. Un tad mēs ieguvām pēdējā video, ka arksīnus atvasinājums mums bija 1 dalīts uz kvadrātu, sakam, no 1 mīnus x kvadratā. Savukārt ar kosinus x, ko mēs laikam neieguvām, bet es teicu, ka iegūs līdzīgi. Šodien mēs līdzīgi darbosimies arī ar arktangensu un kotangensu. Ir tas pats tikai ar mīnus zīmi. Tā, un šodien es tātad iesākumam ņemsim y ir arktangens no x. Mūsu mērķis tātad ir atrast... Mērķis ir atrast arktangens no x atvasinājumu. Un mēs darbosimies līdzīgi, kā mēs darbojamies arksīnusam un kosinusam. Tas ir, mēs ņemsim inverso. Tātad mūsu funkcijas inversā būs kas? X būs vienāds ar neko citu kā tangens y. Ne? Jo, ja x ir tangens y, tad y būs arktangens no x. Tas ir tas, kas mums ir šeit. Un tagad atceramies, kā mēs atradām. Tātad funkcijas atvasinājums ir vienāds ar 1 dalīts uz inversās funkcijas atvasinājumu. Tas bija no pagājušās nodarbības, ja, no pagājušā video vai no aiziepriekšējā atkarībā, neatceros, kā viņš tur sadalīja mani. Jeb 1 dalīts uz, un tagad mums, kas ir šeit? Šeit ir x funkcijas, inversās funkcijas atvasinājums. Jeb tangents atvasinājums, ja mēs pastamies formulu lapās, ir 1 dalīts uz, tangentsam apakšā ir kosinus, tātad uz kosinus kvadrātu y. Sanāk 1 dalīts uz lielā daļsvīta, šī ir lielā daļsvītra, un tad uz dalīts uz daļu. Daļu 1 dalīts uz kosinus kvadrātu. Nu, tagad nāks mazliet mākslīgi, ja tā var teikt. Mākslīgi tiks pārveidots šis vieninieks. Šo vieninieku es uzrakstīšu kā trigonometrisko vieninieku, tas ir kosinus kvadratā, un es ņemšu to argumentu y plus sinus kvadratā y. Tas viss dalīts uz kosinus kvadrāts y. Jā, tad tas, ko es nomainīju, es vienkārši vieninieku vietā liku kosinus kvadrāts plus sinus kvadrāts. Un tagad savukārt apakšā man ir kas, es varu izdalīt katru atsevišķi. Kosinus kvadrāts pret kosinus kvadrātu man dos vieninieku, bet sinus kvadrāts pret kosinus kvadrātu dos tangensu kvadratā. Bet kas mums bija tangents? Rekur man ir apvilktais. Tangents y man ir x. Tā tad 1 dalīts uz 1 plus x kvadratā, kas arī būs formula, ko varam uzrakstīt, ka arktangents x atvasinājums īstenībā ir 1 dalīts uz 1 plus x kvadratā. Analogi, pirms tam atkal saliktais gadījums, ja u ir u no x. Tad atvisinot arktangents no u, ja, kā saliktu funkciju pēc mainīgā x, es tagad iegūšu ko? Es ņēmu pamat funkciju 1 dalīts uz 1 plus, bet tikai x vietā man nāk u kvadratā. Un vēl jāreizina ar u atvasinājumu.
u'x. Tad tas būs salikts funkcijas gadījumā. Es rakstīšu analogi. Iekavās paši var pārbaudīt. Pašiem pārbaudīt. Ar kotangents x atvasinājums būs līdzīgi kā bija ar sinus ar kosinus. Ja, ka kosinus gadījumā mainījās tikai mīnus zīme. Šeit līdzīgi, tad man nāks priekšā mīnus zīme 1 dalīts uz 1 plus x kvadrata. Nu un attiecīgi saliktas funkcijas gadījumā, ja u ir kaut kāda funkcija, tad ark kotangents no šī u atvasinājums pēc mainīgā x būs mīnus 1 dalīts uz 1 plus u kvadratā un vēlreiz u atvasinājums. Ja? Principā līdzīgi tas pats, kas tur tikai ar mīnus zīmi. Divi piemēri, pirms ķeramies pie sestā paragrāfa. Piemērs pirmais. Par šīm ciklometriskām funkcijām, ja, visas formulas principā ir, nu, izņemot sinusam, kosinusam, mums nav salikta, ja, bet analogi viņas veidojas kā šeit. Un funkcija būs ark sinus no 2x. Ja, mazliet mainās iekšējā funkcija. Un otrais būs y ir ark kotangents, un arguments būs 1 dalīts uz x. Nu, uzdevums ir atrast y prim. Arī šeit uzdevums ir atrast y prim. Varat jau sākt darīt, nu jums formulas, cerams, ka ir priekšā, vai nu norakstītas, vai izprintētas. Jā, noteikti. Nu, vai neizprintējam, vai arī, ja nu nav šajos apstākļos iespējas izprintēt, tad pārakstam vienā smukā lapā, ja? Visas atrasinājam tās formulas, ko mēs tagad esam te ņēmuši. Varat arī, nu, parasti formulu lapās ir tās pamatformulas atrasināts, un tad ir tās saliktās funkcijas ar u. Jā, tad varat, ja jums nav kur izprintēt, tad arī sarakstīt divos tādos stabiņos. Tā, sāksim ar to pirmo. Tad šeit mums ir salikta funkcija. Mums tas 2x ir tā iekšējā funkcija, ark sinus no u. Ja, tad mums tagad jādomā pēc ark sinusa formulas. Tātad tas būs 1 dalīts uz kvadrāta sakne 1 mīnus. Nu, un formulā šeit būtu u kvadratā, ja 2x tas viss kvadratā. Un reizināts ar u prim. Reizināts ar 2x atvasinājumu. 2x atvasinājums mums būs divnieks, tātad divnieks nāks augšā, un apakšā paliks kvadrāta sakne no 1 mīnus 2x, tas viss kvadratā būs 4x kvadratā. Nu, kur mēs baigi laikam neko vienkāršot nevaram, un tā arī atstājam. Un otrs par arkotangensu. Arkotangens, kas principā mums jādomā tagad pēc šīs formulas. Tā tad y prim būs arkotangens gadījumā. Iekšējā funkcija, ja u mums šeit ir šis 1 dalīts uz x. Ja, tā tad mīnus 1 dalīts uz 1 plus u kvadratā, bet u būs 1 dalīts uz x, tas viss kvadratā. Reizināts ar, es tā rakstīšu, u, kas ir 1 dalīts uz x, atvasinājums. Nu, es te atsevišķi, kas mums īstenībā ir 1 dalīts uz x, tas īstenībā ir x mīnus pirmajā. Vai ne? Es ceru, ka piekrītam. X mīnus pirmajā. Kur atvasinājumu var meklēt pēc pakāpes, mīnus 1 priekšā, reiz x, pakāpe par 1 samazinās, mīnus 2. Tātad
mīnus 1 dalīts uz x kvadrātu. Ok. Savukārt šeit, labi, uzrakstam pilno, 1 plus 1 dalīts uz x kvadrātā, ceļot katru kvadrātā, reizināts ar mīnus 1 dalīts uz x kvadrātu. Nu, mēģinam šeit vienkāršot. Šeit, ja nemaldos, ir gala rezultātā kaut, jā, kaut kas salīdzinoši vienkārši. Darbības secība piedevā. Mēģināsim atcerēties. Vispirms, protams, ir šeit saskaitīšana. Ne? Tātad liekam papildu reizinātāju x kvadratā. 1 dalīts uz x kvadrātā plus 1 ir augšā. Un apakšā paliek x kvadratā. Un to visu jāreizina ar 1 dalīts uz x kvadrātu. Mīnusā. Tagad. Šeit, kas mums ir? 1 dalīts uz daļu nozīmē reizināt ar apgriezto, ja x kvadrāts nāks augšā, un x kvadrātā plus 1 paliks apakšā. Un reizināts ar mīnus 1 dal uz x kvadrātu. Ko mēs te redzam? Pirmkārt, ka x kvadrāts mums šeit un šeit noīsinās. Mīnus zīme priekšā, un 1 dalīts uz x kvadratā plus 1, jeb jeb 1 dalīts uz 1 plus x kvadrāts, kur būs kļūda man? Jeb, nu, ne kļūda, bet vienkārši aizmirsts kaut kas. Padomājam paši. Man, es pazaudēju laikam šo mīnus zīmīti, vai ne? Šeit būs mīnus, līdz ar to šeit būs mīnus, līdz ar to šeit būs mīnus, un mīnus reiz mīnus dos plusu. Ja? Jeb es varu vienkārši rakstīt bez zīmes, un 1 dalīts uz 1 plus x kvadratā būtu ar kotangents no 1 dalīts uz x atvasinājums. Tā, visas formulas grāmatā ir 120. Lapusē, ja, tā kā es teicu, nu sākumā ir plus, mīnus, reizi un dalīts formulas, tad ir saliktas funkcijas atrasinājums, un tad nāk visas pamatfunkcijas. Ja, piedevām, tātad kreisā pusē pamatfunkcijas, labā pusē ar U, ja, tātad šietiem gadījumi, kad mums ir saliktas funkcijas. Ja, tos jūs, protams, varat visos kontroldarbos izmantot, viņus nav jāzina no galvas. Cerams, kā līdz semestra beigām jūs jau pie viņām piešausieties. Ja? Un otrajā, tas sanāk 12. Klasē, kad rudenī tiksimies klātienē, tad varēsim viņas izmantot jau automātiski, var teikt, es ceru. Labi, bet kam nav opcija skenēt vai kam negribas norakstīt, ja? Google noteikti varat atrast. Sastais paragrāfs man sanāk pēc kārtas. Un kā jau teicu, atvasinājuma ekonomiskā interpretācija. Ekonomiskā interpretācija. Mums bija geometriskā, ja, kur mēs skatījāmies par grafiku, kas tur notiek, ja, ka atvasinājums īstenībā ir pieskaras tas virziens. Bet atceramies, ka kas ir īstenībā funkcija. Funkcija ir kaut kāds process. Ja? Process, kas mainās, mainoties nu, kaut kāds process, ja, kas mainās, nu, bet ļoti bieži tas process mainās, mainoties T. Nevienmēr, protams, kur T ir laiks. Ja, ja no ekonomiskā viedokļa mēs domājam, tad, nu, piemēram, par ražošanu, ja mēs domājam, tad palielinot, piemēram, ražošanas jaudu, jeb palielinot skaitu ražošanas vienībām, mums palielinās, protams, pieņemsim, palielinās izmaksas, ja, cik mums izmaksās ražošana. Vai arī otrādāk mums mainās arī, protams, labā lieta, tas ir ienākuma, ja, jeb attiecīgi peļņa. Un par to mēs šeit mazliet arī parunāsim. Par to mēs šeit arī parunāsim. Tagad atceramies, tā kā mēs runāsim par atvasinājumu, tad kas mums bija atvasinājums? Atvasinājums bija robeža,
funkcijas pieaugumam pret argumentu pieaugumu. Ja, tad robeža delta y pret delta x. Pie nosacījuma, ka argumentu pieaugums kļūst arvien mazāks. Ja mēs skatāmies turpat pie mainīgā x. Turpat pie mainīgā x. Ja ir šādi, tad ko mēs tagad varam pateikt par šo delta y pret delta x? Ja mēs vairs neskatāmies robežu, atceramies, es tagad domāju, vai es jums jau to stāstīju. Man tagad ir slikta aizdoma, jā, to jau es stāstīju citur, jā, man tagad ik pa laikam jau, ko es stāstīju studentiem, ko es stāstīju skolādiem, bet tas, ko mēs varu uzzīmēt, es varu uzzīmēt šo te, un tad, kad es runāju par atvasinājumu, es te noteikti zīmēju šādu zīmējumu, ne? Tad es noteikti zīmēju, nu, ka šeit ir f no x, un šeit ir f no x plus delta x. Re? Un ka šis man sanāk funkcijas pieaugums, delta f no x, un šis man sanāk delta, vienkārši delta x, ir argumenta pieaugums. Nu, un tas funkcijas pieaugums pret argumenta pieaugumu, man kas tagad īstenībā sanāk? Man tas sanāk tas tangents šitam leņķītim. Tā tad, bet ko mēs redzam, ka, ja es te zīmētu pilno to trīs stūri, vai ne? Nu, vajadzēja varbūt bišķi lielāku uzzīmēt, bet ceru, ka...